Nu, sveiki, mīļie! Laba diena! Pastāv kājiņām pie jums atpisei! Bet tas ir veselīgi! Nu, sveiki, sveiki, sveiki! Sveiki, uznājāt! Un dienu! Priekšredzēt! Kafiju! Jā! Es kā kafijužnīgs! Nākomāns! Sveiciem! Dodieties, dodieties! Es tūlīt tās atticēšu. Mēs tikko pabeidzām seminārā. Ejiet tur, jā, mēs tagad taisīsim īšanu un brauksim uz pirti.